viņu īpašnieki to viņiem prasīja. Mm. Nu, zin, kā, pēc tam jau ar viņiem runāju. Viņš saka, nu, man tur sēž augšā, viņš saka, ka viņš arī ir bijuši pāris momenti, ka nu, es vēl nevaru kauties, jo man nav atnācis galvenais īpašnieks. Ziņa, jā, ka nav ziņa nodot, ka viņš tur sēž, ka viņš redz to. Jā, nu, tas tā ir. Nu, un tādī sakarā bija, ka Simons bija pie Dinamo. Kad mēs vinnējām Dinamo, es tagad nepateikšu, vai tas bija tajā gadā vai nākošajā, ka viņiem nu, bija tas līmenis tāds sasniegts, ka viņš zaudē, un viņš skrēja virsū. Mm-hmm. Un, nu, tas tās man, nu, es neesmu pēc būtības kauslis, ja es tos visus netrenēju, bet nu, es zinu, ka viņš ir. Nu, viņš ir atkal tāds izteikts bokseris, izteikts kauslis. Viņam tas plecu rāmis, roku rāmis tik liels. Tanī brīdī es nebaidījos, ja? Nu, teiksim, viņš man nāca virs, un mēs tur saķērāmies uz brīdi, bet, nu, tiesneši arī samērā ātri iejaucās, ja, ka tur iekšā, bet stāsts tur bija vairāk tāds, kad mēs saķērāmies, nu, es kā viņu turu, bet, nu, viņš bija, nu, spēcīgs, pēc buļļa spēcīgs. Es saku, nu, es tādu cilvēku pretī, nu, nebija dabūju, zin? Un kas ir kaušanās, jau ir tas, ka tu, es, nu, hokejā nav parastā kaušanās, tu saķeries, un tad tu vienu roku laid vaļā, un tad tu arī gaidi, vai nu tu no tās pašas puses dabūni iekšā, teiksim, kādu sitienu, vai nu atkal tu, nu, tu mēģini noturēt to pretinieku pēc sev pēc izdevības, un dabūt kādu sitienu iekšā viņam, nu, no tās pašas rokas, ja? Un tad tur, nu, pēc būtības maini, vai to kreklu tur rausti. Ja tu negribi kauties, bet nu, tu nebaidies no tā, tad tu ieķeries tā viņam rokās, lai viņš tev nedabūna, ja? No abām rokām, un tu vari nelaist tur vaļā. Stingri, tur ir stingri, un tur viņa distancē. Ja rokas pietiekoši garas, tad tur viņa distancē. Nu, un ar to Saimonu bija tā, ka nu, es viņu negribēju kauties tīri no var saprast, no, kāpēc. Neizturības ziņā, jā, tas nav mans. Bet es ieķēros, viss bija kārtībā. Es viņu tur noturēju kaut kādas tās pirmās 5-7 sekundes un iebraucu tiesneši. Un tanī brīdī, es nezinu, kāpēc, es viņu atlaidu. Uh-huh. Un viņam iedegās vēl vairāk acis, un tie tiesneši viņu noturēt nevar. Yeah. A, es jau izlaidu to, es jau vairs viņu nevaru sagrābt vairāk. Tie tiesneši tā kā mūs abus tur, un es viņu nevaru sagrābt. Un es jūtu, ka viņš ir atbrīvojis to roku sitamo no tā tiesneša. Un viens tiesnesis šeit, viņš ir tanī pusē, un es esmu viņu palaidis vaļā. Un man nav, man tiesnesis ar tur drusku tur. Un tanī brīdī es sapratu, nu ir tagad sūdi, ja viņš man trāpīs, ja? Nu viņam ir sitiens, boksera sitiens. Ja? Un tanī brīdī es tā kā nedaudz nosilēpos aiz tā tiesneša, kas man teica, lai nedabūtu. A viņš turpina, viņam tās buļa acis, viņam tas adrenalīns. Viņš jau met tiesnesim, ja? Un viņš met tiesnesim. Un tas bija tāds no smieklīgā, ka viņš tam tiesnesim pāris reizi iemet. Tā, varbūt ne tīri pa galvu, bet nu, viņš viņu kā atskaldīja. Un tad tur vēl galvenie piednāca tiesneši klāt. Bet nu, mana tā kļūda bija tā, ka es viņu palaidu. Zin, kā, es tā kā tanī brīdī es domāju, nu, okay, es viņu noturēju, tanī viņš tur kaut ko tur, mēs tur drusku cīkstējam. Es domāju, nu, okay, tiesneši iegājuši, nu, viss beidzās. Viss. A viņam tikai to vēl vajadzēja, un viņš nu, turpināja. Nu, tas bija tāds, zin, ka es nedabūju nevienu sitienu no viņa tanī brīdī, bet nu, vienalga tas adrenalīns tanī brīdī bija uzsicis augstu vilni. Mm-hmm. Labi, kā, labi. Skatoties basketbolā, ka viens ar otru krūtīm pagrūst, man tā liekas… Bērni spēlīts, jā. Bet jums nekad nav hokejā doma vai tur NHL bijusi, ka kaut kā jālimitē, jāsamazina vai vispār jāizliec, tas viss ir. Nav tāda, jo NBA jau arī 90. Gados viņi tur kāvās, bet tad viņi pamazām sāka to limitēt, jo cik es sapratu no viņa viedokļa, viņi saprata, ka ja būs mazāk kautiņu un nekārtības, tad vairāk nāks tur ģimenes un viņi vairāk tā kā uz tā produkta nopelnīs. Un kā mēs redzam, NBA ir pelnošākā līga, tā kā varbūt tas lēmums beigās bija pareizs, kaut arī tā kā visi no tā, no mūsu paudzes dzirdot, no agrāk tā, tur tā kāvās, tik forši bija, a tagad jums tur softķika vieni skraida, neviens nekaujās, bet nu, tas ir līgas lēmums un līga pelna nauda, tā kā droši vien tas bija kopumā pareizs lēmums, tāpēc es gribēju uzprasīt, vai NHL ir kādreiz, vai Eiropā, nu kaut kāda vismaz tendence uz to, ka davēji nekaujamies.